Tenuēns Sans instrumentus pieprasa labākie pianisti un tie skan uz visām ievērojamākajām pasaules skatuvēm. Tagad tādi divi ir arī Liepājā. Tos īpaši koncertzālē Lielais Dzintars Hamburgas rūpnīcā no vairākiem izvēlējās kompetenti speciālisti. Kamerzāles koncerta līģeļi īpaši silto, dziļo un līdzino skanējumu jaunie un pasaulē pieprasītie pianisti Andrejs un Georgijs Osokini novērtē atzinīgi. Šis flīģeļs ir fantastisks un kamerzālē ir ļoti interesanta akustika. Tādā veido tādu intīmo ļoti atmosfēru. Šim klaveram piemēr tāds sirsnīgums un tād ļoti, nu, viņš jūt to, ko es gribu izdarīt. Tas man ļoti patīk, tāpēc ka ne visiem instrumentiem tas ir. Tad tas atbilst jūsu stilam, jā? Jā, tas ļoti atbilst gan programmai, gan stilam, gan vispār maniem mērķiem, kad spēlēju, uzskatos. Klausīties pianismu leģendas Sergeja Osokina un viņa talantīgo dēlu klavierspēlē ieradušies gan liepājnieki, gan pilsētas viesi. Viņi ir sajūsmā, ka var baudīt tik augstas klases muzikālo sniegumu. Bija vienkārši burvīga, un jā, mēs tiešām speciāli braucām klausīties visu trīs Osokinus no Rīgas. Osokina ģimene ir īpaša, jo mums nav šādu, daudz šādu ģimeņu, zvaigžņu, dzimtu. Mēs esam izredzēti, ka mēs to varam redzēt un dzirdēt īpaši Grigori, kurš ir tikko atgriezies no Chopina konkursu un kurš faktiski ir uz izķeršanu pasaulē. Nākošgad klavieru mūzikas vakaros pie šī koncerta līģeļa sēdīsies tādas pianismu zvaigznes kā Antons Ļahovskis, Vestards Šimkus un Enrico Pača. Laura Brēziņmada, Reglīte, Elvijas Puķēvits, TV Kurzeme.